Re, viss ēters ir te! Valdības veidošanas sarunās pagaidām netiek runāts par amatu sadali. Tāda ir saruna vadītāja Krišāņa Kariņa stingri nostāja. Tomēr partijas iekšienē apspriež gan amatu sadalījumu, gan arī iespējamos kandidātus. Vairāk ziņas stāstīt Madara Līcīte. Pēc nepilnām divām nedēļām uz 14. Sēmas pirmo sēdi sanāks jaunievēlētie deputāti, jo zināms telpu sadalījums, kur atradīsies jaunās frakcijas. Tā piemēram, apvienotā saraksta deputāti būs līdzšinējās KPV frakcijas telpās. Pie plašākām telpām tiks jaunā vienotība. Līdz šim te atradās Saskaņa un pirms Jurģiem vēl tiek veikti pēdējie remonta darbi. 1. novembra sēdē deputātiem būs jāievēl jaunais Saeimas prezidijs. Pēc neformālām sarunām Saeimas priekšsēdētāja amats varētu tikt apvienotajam sarakstam un kulāros visbiežāk izskan Edvards Miltēna vārds. Plānots, ka amats prezidijā būs 5 no 7 partijām, atstājot ārpus tā stabilitāti un Latviju pirmajā vietā. Lai arī partijas sarunās Krišānis Kariņš stingri piekodinājis nedalīt amatus, pašu partiju vidū iezīmējis kārotākie portfeļi. Vislielākā konkurence nākamajā valdībā būs par aizsardzības ministra amatu. Nacionāla apvienība tam varētu virzīt Ināru Mūrnieci, apvienotais saraksts Raimundu Bergmani, Edgaru Tavaru vai Igoru Rajevu, bet jaunās vienotības kandidāts ir Ainārs Latkovskis. Liela interese ir arī par vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministriju. Apvienotā saraksta kandidāti ir Māris Sprindžuks vai Smiltēns, jaunās vienotības Jānis Rozenbergs vai Raimonds Čudars. Nacionāla apvienības aizsardzības ministra amata nākamajā valdībā vēlas saglabāt arī ekonomikas, kultūras un zemkopības ministru portfeļus līdzšinējiem ministriem. Jau tradicionāli premjera partijā ir finanšu ministra amats un tam varētu tikt virzīts Ārvils Ašarādens. Vienotības tieslietu ministra amata kandidāte ir Inese Lībiņa Egnere, bet labklājības vai veselības ministra amata kandidāte Anda Čakša. Pagaidām var droši teikt, ka skaidri zināms ir tikai viens ministra amata kandidāts, un tas ir ārlietu ministra kandidāts Edgars Rinkēvičs. Pretenzijas satiksmes ministra amatam ir apvienotajam sarakstam, kura kandidāte ir Edgars Tavars vai Andris Kulbergs. Tāpat izglītības ministra amatā partija vēlas redzēt Česlavu Bātņu. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.